Labrīt, un sveicu jūs šajā sestdienā. Mēs turpinām ar Mārka evaņģēliju 13. nodaļu, lasam no 24. līdz 27. pantam. Bet tajās dienās pēc tam bēdām saule aptumšosies, mēnesis nedos savu spožumu. Zvaigznes kritīs no debesīm, un debesu spēki tiks satricināti. Un tad ir redzēs cilvēku dēlu nākam padebesīs ar lielu varenību un godību. Tad viņš sūtīs savus eņģeļus un sapulcinās vienkopu savus izredzētos no četriem vējiem, no zemes malas līdz debes malai. Jēzus šeit turpina mācīt par savu atgriešanos. Mēs zinām, ka viena diena viņš atgriezīsies. Mums ir dažas detaļas dots, bet ne pārāk daudz Dieva vārdā, kā tas būs, mēs redzēsim, ka tas notiks. Tā galvenā lieta, kas mums ir svarīga, ir, ka tas notiks. Un viņa atgriešanās saistīs visu pasauli. Dieva pestīšanas plāns nebeidzās lieldienu rītā. Nebeidzās ar debesu braukšanu. Dieva pestīšanas plāns beigsies, kad viss būs noticis, kā ir aprakstīts atklāsmes grāmatā, un kad eventuāli būs jauna debesa un jauna zeme. Un šajā jaunā debesī un jaunā zemē nebūs vairs nekādas nāves, nebūs slimības, nebūs bēdas, nebūs grūtības, nebūs nekas negatīvs. Un mēs dzīvosim mūžīgi savā jaunā augšām celtā miesā. Ir brīnišķīgas lietas, mums ir liela cerība dota. Un ja kaut kas, kas mums tik ļoti ir vajadzīgs šīs dienās, ir cerība. Mēs skatāmies uz pasauli, mēs redzam, cik tālu tā ir aizgājis no Dieva. Mēs redzam, cik bēdīgi esam. Mēs atrodamies tādā laikmetā, kā bija, kad Dievs iznīcināja Sodomu un Gomoru, ka katrs darīja, kā viņi gribēja, izvirtība galīgi bez kādiem ierobežojumiem. Un tā izliekās, ka mēs dzīvojam šodien, un cilvēki vienkārši dar, kā viņi grib, neņem vērā, it neko, paliek mežonīgāki. Un tas viss liek mums domāt, ka šī diena tuvojās, ka Dievs izvedīs savu pestīšanas plānu līdz galam. Mums nevajag bēdāties, ka mēs redzam šīs lietas, bet drīzāk priecāties, pacelt savus acis, zinādam, ka mūsu pestīšana šodien ir tuvāk nekā viņi ir bijusi. Mums mīļa ir cerība, mums uzdevums ir iet un darīt par mācekļiem visas tautas, mudināt cilvēks pamosties, atvērt acis, redzēt, nožēlot savus grēkus, tik pestītiem pirms nav par vēlu. Lai Dievs palīdz mums, lai mēs dzīvojam cerībā, lai mēs staigājam mīlestībā, lai mēs atspoguļojam Kristu visu, kur mēs ejam, un lai mēs katru dienu paceļam acis uz debesīm un domām, šodien varētu būt tā diena, un lai esam nomodā un gatavi. Dargais un mīļais debesu Tēvs, paldies par nakts mieru un par jaunu dienu. Izlūdzamies Tavu svētību, Kungs. Mēs pateicamies, ka mēs zinām, ka vienu dienu Tu atgriezīsies, un tajā dienā tiksim, Kungs, pilnībā. Mēs pateicamies, Kungs, kad mēs zinām, ka lietas neturpināsies vienmēr, kā viņas ir šodien, un ka mēs varam sagaidīt jaunu debesu, jaunu zemi, un būs, Kungs, viss brīnišķīgi un pilnīgi, un mums nebūs jādzīvo vairs ticībā, jo mēs redzēsim Tevi vaigu vaigā. Līdz tam laikam palīdz mums būt uzticīgiem Tev, palīdz mums pildīt Tavu doto uzdevumu, darīt par mācekļiem visas tautas. Svētī, Kungs, mūsu sludināšanas, svētī savu vārdu. Mēs ticam, ka Tavs vārds, kas iziet no Tavs mutes, tas nekad neatgriežas pie Tevis tukšā, bet tas vispirms izpild uzdevumu, kādēļ Tu esi sūtījis. Slava Tev, Kungs, un gods šodien un mūžīgi. Svētī mūsu zemi, svētī mūsu vadību, palīdz viņiem būt godīgiem un taisniem. Mēs lūdzam, Kungs, par Ukrainu, lai izbeidzas tur karš. Mēs lūdzam par visiem, kam ir ciešanas. Mēs katru dienu gan izdzirdam par cilvēkiem, kas saslimuši, kam ir grūtības un bēdas. Debes Tēvs apžēlojies. Mēs izlūdzamies Tavu žēlistību, Kungs, un lūdzam par tām dvēselēm, kas Tevi vēl nepazīst. Mēs lūdzam, lai šodien būtu tā diena, kad daudz atgriežas pie Tevis. Mīļais debes Tēvs, nododam Tev mūsu mīļos tuvu un tālu. Mēs lūdzam, lai Tu ņem mūsu katru pie rokas un vadi. Un visu, ko mēs vēlamies izteikt šodien lūkšanās, apvienojam ar lūkšanas vārdiem. No sirds lūkdami mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top Tavs vārds. Lai nāk Tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna.
jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļa draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, Dieva palīga, ceru, ka tas būs rītdienas Dievkalpojumā.